Šovakar raidījumā Jēkabpils mākslinieki ugunsgrēka sekas pārvērš jaunā mākslas instalācijā. Līvānos stāda Ernsta Glika ozolus. Dienu pirms valsts svētkiem Jēkabpilī izcēlās ugunsgrēks vides objektā atpūtas vietā, ko bija ierīkojusi vietējā mākslinieku apvienība biedrība Sarkanais akmens. Tā bija atklāta nojume, kurā ik viens interesents varēja pasēdēt un pašķirstīt grāmatas. Tā bija tāda forši iekārtota vietiņa, kas beigās cilvēkiem tīri labi patika un diezgan apmeklēta bija jaunieši pasēdēja, kādi varēja palasīt grāmatas un kāds labvēlis mums pat divāniņu bija skaistu atnesis, mēs tā nopriecājāmies un bet nu redzēt, kā tas viss pārvērtās pa tādu dramatisku notikumu, pilnīgi negaidot gaišā dienas laikā. Paldies tiem, kas ļoti operatīvi norēģēja un izsauca ugunsdzēsējus, tā ka viss beidzās laimīgi, jo patiešām tas viss varēja arī izvērsties pat vēl daudz dramatiskāku notikumu. Bet mēs jau kā mākslinieki diezgan ātri spējam uz tādām situācijām reaģēt un mēs izvēlējāmies defektu pārvērst par efektu un izveidojām jaunu instalāciju. Tagad vieta vairs nav brīvi pieejama, bet gan nožogota. Mākslinieku apvienība ugunsgrēka liesmas kartajā nojumē izvietojusi instalāciju, kas būs skatāma tikai acīm. Lācītis, rūcītis, mums tur sēš, vai ne? Un interesanti ir tas, ka mūsu lācītis, rūcītis ir aiz restēm. Tā kā. Ja mēs apmeklējam, piemēram, zoologisko dārzu, tur ir lāči. Un viņi arī ir ierobežoti ar nožogojumu. Bet kāpēc tas notiek? Jo tie lāči var apdraudēt apmeklētāju veselību un dzīvību. Piekrīt. Ja? Tāpēc viņi tiek nožogoti. Mūsu lācītis, rūcītis, rokas sirds nevienu neapdraud. Bet žogs nožogums ir nepieciešams. Tāpēc, ka apmeklētāju viņu var apdraudēt. Ja? Tā ka tāda var būt kaut kāda zināma filozofiska arī. Doma. Bet lācītas rūcītas viņš ir brīvs, viņam durvis atverās uz teritoriju un pilnmēnesī viņš ar manu suni spēlē futbolu, ka futbola bumba ir, ja, tā ka viss kārtībā. Par ugunsgrēku, kas izcēlās 3. Maija vakarpusē, ir ziņots arī valsts policijai. Likumsargi informē, ka šobrīd turpinās notikušā apstākļu skaidrošana. Tikmēr biedrība Sarkanais akmens pauž gatavību turpināt priecēt iedzīvotājus un pilsētas viesus ar interesantiem urbanizētās mākslas vides objektiem. Akmeņu iela, pateicoties vietējiem māksliniekiem, gadu gaitā ir pārvērtusies par interesantu apskates objektu. Neapdzīvotās ēkas un nesakoptās teritorijas ir izmantotas, lai radītu dažādas vides instalācijas, kas piesaista ne tikai vietējos, bet arī tūristus. Atzīmējot Latvijas evaņģēliski luteriskās baznīcas 100. Dzimšanas dienu un turpinot atzīmēt reformācijas 500 gadi, kas tika svinēta 2017. Gadā, šajā pavasarī Latvijā tiek stādīti ozoli, kas izaudzēti no Johana Ernsta Glika pirms vairāk nekā 300 gadiem Aloksnē stādīto ozolu zīlēm. Ozolu stādīšana notika arī 4 vietās Līvānos. Tad, kad Gliks 1689. Gadā pabeidza tulkot svētos rakstus, Bībeli, Dievu vārdu tātad, un tad viņš par godu šim notikumam arī iestādīja ozoliņus. Tur arī tagad tāds piemiņas akmens ir uzstādīts ozola priekšā. 17. Gads ir reformācijas gads, 500. Reformācijas gads, 16. Gada rudenī. 15 kilogrami ozola zīļu tika ievākti no Glika ozoliem un tika izaudzēti stādiņi. Šobrīd notiek ozola stādīšanas. Līvānu novada pašvaldība aktivitātē piedalījās sadarbībā ar Līvānu luterāņu draudzi. Kopā Līvānos tika iestādīti 11 Ernsta Glika ozoli. Līvānu evaņģēliska luteriskās baznīcas dārzā, pie Domes ielas ozoliņiem, pie Līvānu pirmās vidusskolas, kā arī Daugavpils ielas un Kurzemes ielas daudzdzīvokļu māju pagalmā. Pie Līvānu pirmās vidusskolas stādīšanā iesaistījās skolotāji un skolēni. Tāpat savu roku pielika Līvānu novada kultūras centra darbinieki un brīvprātīgie.
Ozoli tiek stādīti ar novēlējumu, lai tie izplatās pa visu Latviju, tāpat kā izplatījās Dieva vārds līdz ar Ernsta Glika tulkoto Bībeli. Gliks bija ļoti arī ievērojams izglītības darbinieks, un šajā te notikumā faktiski ir ietverta gan baznīca, gan tauta kā latviešu kā valodas kopa, gan arī izglītības visa nozara, kas no tā laika līdz mūsdienām, protams, ir gājusi savu attīstības ceļu un joprojām ies uz priekšu. Un gribētos no sirds novēlēt, ka patiesi tā gaisma, ko svēto rakstu tulkojums deva gan ticīgai tautai, gan vispār latviešu tautai, gan arī tā izglītības, tā prāta gaisma, lai viņa Dieva svētīta arī attīstās. Kopumā Ernsta Glika ozolus plānots iestādīt 52 Latvijas vietās. Prokuratūra nodevusi tiesai krimināllietu, kurā apsūdzētas divas Līvānu novada pašvaldības amatpersonas par dokumenta viltošanu un viltota dokumenta izsniegšanu. Lietā apsūdzēts Līvānu novada pašvaldības izpilddirektors Uldis Skreivers, kuru pagājušajā nedēļā apstiprināja Jēkabpils novada pašvaldības izpilddirektora amatā, kā arī bijusī pašvaldības plānošanas un attīstības daļas vadītāja Baiba Vucen-Lazdāne. Prokuratūra, neminot nosaukumus un vārdus uz vārdus, informē, ka pašvaldības amatpersona, būdama mazo grantu projektu izvērtēšanas komisijas locekle, falsificējusi dokumentus nolūkā piešķirt pašvaldības finansējumu kādas biedrības projektam. Krimināllietu skatīs Daugavpils tiesā. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. Aizkrauklis novada Koknesas pagastā vīrietis Daugavā vadīja airu laivu ar uzkarinātu motoru, būdams vairāk nekā 1,5 promiļu stiprā alkohola reibumā. Lai netiktu noformēts protokols par laivas vadīšanu reibumā, vīrietis likumsargiem piedāvāja 60 eiro. Par kukuļdošanu sākts kriminālprocess, bet par laivas vadīšanu alkohola reibumā uzsākts administratīvā pārkāpuma process un piemērots naudas sots 120 eiro. Aizkrauklis novadā pieķerti vēl 3 motorlaivu vadītāji alkohola reibumā. Sīkāk lasiet portālā Jēkabpils laiks. Jēkabpils novada salas pagastā no daudzdzīvokļu mājas kāpiņu telpas nozagts velosipēds, kas nebija pieslēgts. Policijā par notikušo uzsākts kriminālprocess. Iedzīvotājiem jāņem vērā, ka velosipēdi visbiežāk tiek nozagti no kāpiņu telpām, pagrabiem un palīgtelpām. Valsts policija aicina reģistrēt savu velosipēdu, neatstāt to bez uzraudzības nedrošā vietā, pieslēgt rāmi ar drošu atslēgu un darīt to ne tikai ārā, bet arī tad, ja transporta līdzeklis tiek atstāts pagrabā vai kāpņu telpā. Karavīriem un zemessargiem regulāri notiek dažādas apmācības. Nākamnedēļ vairākās Latvijas vietās, tostarp Jēkabpils apkārtnē, norisināsies starptautisko militāro mācību Swift Response 22 aktīvā fāze. 9. maijā Jēkabpilī 450 karavīri no Polijas un Čehijas desantēsies no lidmašīnām. Jēkabpilī viesosies augsta ranga militārie pārstāvji. 10. maijā Jēkabpils tuvumā notiks militāro vienību pārapgādes mācību operācija no lidmašīnas desantējot kravas konteinerus. Savukārt 10. un 11. maijā no Jēkabpils uz poligonu Lāčusils tiks pārvietota rotas līmeņa desanta apakšvienība, iesaistot vairākus helikopterus. Dažādi vingrinājumi paredzēti arī netālu no Lielvārdes, Alūksnes apkārtnē un Ādažu poligonā. Iedzīvotāji tiek aicināti neuztraukties. 9. maijs visā Latvijā ir karadarbībā Ukrainā cietušo un bojāgājušo piemiņas diena. Tādēļ pie visām ēkām ir jāizvieto Latvijas valsts karogs sēru noformējumā. Šajā dienā Jēkabpils novadā nenotiks publiski izklaides un svētku pasākumi, tāpat pašvaldība tiesīga aizliegt sapulču, gājienu vai piketu norisi. 9. un 10. maijā aizliegta arī pirotehnisko izstrādājumu izmantošana. 14. maijā visā Latvijā muzeji aicinās uz ikgadējo muzeju nakti. Arī Jēkabpils novada muzeji piedalīsies, piedāvājot apmeklētājiem dažādas aktivitātes. No 19:00 interesenti aicināti doties uz Raiņa muzeju Tadenava, Viesītas muzeju Sēlija,
un zasu. Savukārt Jēkabpils vēstures muzejs lielus pasākumus šobrīd nevar rīkot saistībā ar Krustpils pils C korpusa atjaunošanas darbiem. Tādēļ muzejs piedāvā no 9. līdz 13. maijam iespēju baudīt saulrietu no pilsvārtu torņa skatu platformas. Savukārt 14. maijā ģimenes ar bērniem aicinātas piedalīties orientēšanās spēlē. Noteikumus un uzdevumu lapas varēs saņemt Jēkabpils vēstures muzeja apmeklētāju centrā. Sīkāk ar pasākumiem, ko piedāvā katras muzejas, var iepazīties portālā Jēkabpils laiks. Septītajā maijā Līvānos notiks zemesardzes sacensības kājnieki 2022. Pie Līvānu stikla un amatniecības centra no 8:30 līdz 17:00 varēs skatīties militārās tehnikas un ekipējuma izstādi, 15:30 bruņoto spēku un mākslas kolektīvu koncertu, savukārt pēc tam būs zemesardzes paraugu demonstrējumi. 8. maijā 11:00 Salas tautas namā izskanēs bērnu amatieru kolektīvu koncerts Pikniks ar mammu. Piedalīsies Salas tautas nama bērnu amatieru mākslas kolektīvi un Sēlpils tautas nama bērnu kolektīvs Sprigulītis. 8. maijā 11:00 Līvānu pirmās vidusskolas stadionā ģimenes aicinātas uz spēlēm un radošām aktivitātēm. Būs dažādas spēles un stafetes, radošās darbnīcas, deju priekšnesumi, cīņas sporta veidu paraugu demonstrējumi un citas aktivitātes. 8. maijā 14:00 Aknīstas bērnu un jauniešu centrā būs mātes dienai veltīts koncerts. Piedalīsies vokāli ansambļi no Aknīstas, Gārsenes, Elkšņiem un Subates. 9. maijā 19:00 ik viens aicināts iesaistīties zibakcijā Ielpo brīvību, atvērt logu, atskaņot Latvijas valsts himnu un Ukrainas valsts himnu un godināt kritušos Ukrainas varoņus. 9. maijs šogad Latvijā ir Krievijas agresijā pret Ukrainu cietušo un bojāgājušo upuru piemiņas diena.